šobrīd esam sazvanījuši tiešsaistē vai sazinājušies tiešsaistē ar Ilzi Skudri, kur šobrīd atrodas arēnā Rīga. Un tieši par faniem, par šo fanu atbalstu, kas būs ļoti svarīgs pasaules kausā. Redzēsim, cik daudz ir līdzvietā aizbrauks, bet par viņu radīto troksni vēl šeit pat arēnā Rīga, laikam būs kāds interesants notikums, tagad, ko šobrīd gan hokeja kontekstā vairāk varēs Ilzi pastāstīt. Labrīt, Raimond, labrīt, skatītāji. Jā, tik tiešām, nu fani ir sporta neatņemama sastāvdaļa. Ja šobrīd te pie arēnas Rīga vēl valda tāds klusums un miers, tad vakarā te būs pamatīgs troksnis. Bet nelielu troksni man palīdzēs sarīkot šeit arī jau tie, kas ir atbraukuši fani, un arī nu tādi pārstāvi, kas mēģinās iekustināt varbūt un paaicināt tos fanus, nu kuriem vēl šodien dienas laikā ir iespēja to savu balsi nostādīt, atvērt, un tad jau vakarā skaļuma mērīšanas rekords. Uz sarunu man pievienojas hokeja fanu ritma vēstnesis Jānis Pētersons, un pēc brītiņa izjautāšu arī Latvijas fanu organizācijas pārstāvi Dināru Kvedevu. Bet Jāni, vispirms tātad par to skaļuma mērīšanas rekordu. Kādas ir prognozes? Cik tad būs? Nu, vienmēr jābūt optimistiem ir. Rekords ir 118,5 decibeli. Tā ir reaktīvā lidmašīna. Šodien tā tad jābūt nedaudz skaļākiem ir. Nesam līdz savu galveno instrumentu, kas ir balss. Nesam līdz kaut kāds mazās taurītes, mazās bundziņas, bet tā uzmanīgi, neko pārliek traku, nē. Bet, man liekas, vissvarīgākais ir kopā būt un vismaz pamēģināts. Domāju, pamēģināts nav zaudāts, un ja neizdosies tagad, tad varbūt izdosies pēc tam čempionāta laikā. Tā kā galvenais ir gatavoties, šis vispār gatavošanās. Redzat, rinda ir jau izveidojusies uz arēnu. Mēs jau esam ieradušies, ja? Tā kā vēl var paspēt, bet nu jābrauc laicīgi. Ja. Jā, nu šovakar tātad skaļuma mērīšanas rekords jautāšu Dināram, bet kā kopumā fanu kustība, fanu organizācija, kā gatavojas divas nedēļas vairs tikai palikušas? Nu, gatavojamies. Mums jau katrs pavasars ir tāds adrenalīna pilns. Mums ir jau, kas saka, formas sagatavotas, jau krāsas noliktas, cepurītes, bungas, jā, visas nospriegotas. Tā kā mēs esam gatavi. Pasaules čempis tojās, jā, un jauns sauklis būs celies, cīnies Latvijā. Jā, tā kā mēs esam gatavi un gaicinām visus šodien apmeklēt, kā jau citu zēnu pieminēja, skaļuma rekordu uzstādīt. Šeit, jā, nu, zināms, ka Latvijas fani, manuprāt, pasaulē nu, ir vislabākie, bet kas ir tāds nu, raksturojošākais Latvijas fanam? Nu, mēs domāju, atbalstam jebkurā brīdī Latvijas izlas, vai viņu uzvar vai zaudē, rektu pārbaudas spēles Anglijā, pats bija arī personiski, ja, un tur arī bija tādi momenti, kad mums slikti gāja, mēs vienalga atbalstam jebkurā brīdī, vienalga latvieši kopā, un gal galā mēs esam sestais laukuma spēlētājs, un vienmēr esam priekos un bērdos tā kā ģimenē. Čempionāta laikā faniem dažādās vietās būs arī teltis un tādas kopīgas pulcēšanās vietas, bet tīri par šo te iekļūšanu arēnā Rīga varbūt kā faniem, kas jāņem obligāti vērā un kas jāzina pirms dodas uz spēlē. Nu, protams, biļeti jāņem līdz, lai tiktu iekšā, bet jā, nu, pieejasim samēnīs to pret aproci, jā, un tad jūs varēsiet visu laiku brīvi tusēt. Arī būs brīvi pieejamā zona faniem, kur jūs varēsiet tur arī paklausīties dažas mūziķus, kā piemēram Dzelzs Vilks un citi zēni. Tā kā laipni lūgt šeit, arēnā Rīga, čemps tojās, šodien pārbaudas spēles, skaļuma rekords, tā kā mēs esam gatavi visu, vai ne? Jā, nu, tad es domāju, to saukli mēs arī vēl dzirdēsim, bet, nu, Jāni, kā tu iesildīsi tos fanus ar kādu muzikālo varbūt? O, ar muzikālo, es domāju, šodien ir tāds ļoti skaļais muzikālais, un tieši tāpēc mums ir vajadzīgs šī rīta fanu sauklis, lai mēs kārtīgi pamodinātu visu arēnu Rīgu un arī Skanstas guļamo rajonu. Aiziet! Celies! Cīnies! Latvijā! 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 Rīta agrumā balsis jau tiek ievingrināts, ja kāds vēl te tuvākajā apkaimē varbūt gulēja, tad es pieļauju noteikti jau ir pamodies, bet vakarā tā tad ir gaidāms skaļuma rekordu uzstādīšana. Paldies, paldies, mēs jau kādu laiciņu neguļam. Tāpēc mēs nevaram pārslēgties uzreiz. Paldies, skaļuma rekords jau ir iedimdināts jau arī šajā.